tika tērēti zinātnieki, amatieri. Tas netik daudz tika attiecināts uz kaut kādu izcilību, kā uz vēlmi izzināt pasauli. Un šie zinātnieki amatieri bija tie arī, kas pirmie veidoja to zinkārības kabinetus saucamos, jo viņi vienkārši pētīja, viņi uz sevi uzskatīja par dabas filozofiem, un viņi vienkārši pētīja dabu, apkārt esošās noris, arī kosmosu, dzīvo dabu, arī, un arī cilvēkus, jā, tika taisīti jau pirmie eksperimenti ar cilvēkiem. Un to visu vērojot kopā, tādā veidā tika izzināta šī pasaule. Viņiem svarīgāk par kādiem praktiskiem rezultātiem, šiem konkrētiem virtuoziem bija tieši izzīts process. Un tas ļoti sasaucās ar to, kā Riks C, kā mēs redzam mākslas lomu, jā, ka ne tikai atspoguļot realitātes, vai reflektēt, vai dekonstruēt, vai kritiski pieiet, bet arī radīt šīs pašas savas jaunos scenārijas un jaunās vīzijas, lai piedāvātu varbūt kādu pozitīvāku risinājumu nākotnē. Šis te ir vairāk kāds no pētījums, parāda to, ka nu, mēs esam izlutināti ar augstu. Mums augsts ir daudz, mums ir tik ļoti mazi cilvēki, bet nu, tā zeme mums ir paliek pāri. Un ūdens mums ir nosacīts tīrs. Tomēr nu, šis darbs tikai liek domāt, kā ir, vai ietās brauks nav, vai kā ir, ietās brauks ir piesārņoši. Kāds ir šis te risinājums pārtikas audzēšanai, un šis ir tāds mazais mājas variants, kā tad to var darīt bez augstas, nosacīt ierobežotā telpā, zivīm nav jādzīvo vannā, tās var būt arī zelta zivotiņas mazā akvārijā. Un šis te viss var iztikt pilnīgi bez augstas, bez minerālmaistēm, bez jebkādām ķimikālijām un arī bez mezālēm. Tas, ko jūs šeit redzat, ir tas mana interpretācija par to, kā varētu padarīt skaņu redzamu. Skaņu, kā mēs zinām, ir, nu, mēs viņu dzirdam, bet mēs viņu neredzam. Bet ja ir klātbūtnē kāds materiāls, tad mēs varam viņu iespējams sataustīt. Kā vibrāciju, vai šajā gadījumā es varēsim viņu redzēt ar ūdens palīdzību. Manā skaņa instalācijā ūdens būs skaņas pārnesis materiāls. Man ļoti interesē skaņas tieši taustāmību un tādu fizikalitāti, par to mēs ikdienā bieži vien nemaz neiedomājamies. Var integrēt iekšā digitālajā vidē. Šeit simulēju evolucionāro algoritmu, ģenētisko kodu. Šī ir daļa no manas spēles, un šī ir simulācija priekš ģenētisko algoritmu, kur attīstās mākslīgais intelekts, par kuru varēs spēlēt. Mēs šobrīd strādājam, tik ļoti sasaucās ar tiem šiem 17. Gadsimta zinātniekiem, pētniekiem, kas reizē arī bija principā kļūt līdzīgs tam, kā darbojamies mēs tagad. Un nu, šīs līdzības nevarēja noliekt, un tas viss tas laikums likās tāds ļoti saistošs. Un tad tādēļ mēs arī izlēmām, kad izstādi taisīsim kaut kādā vietā atsaucoties uz to visu, bet tam arī ieliekot priekšā savējo pienu.
Vecāko lauku viensētā es pētīju, cik daudz mākoņi ir virs zemes un ievāku datus papīros. Un ar domu to, kad pienāks tas viens brīdis, kad dzeramais ūdens nebūs uz zemes vairs tik ļoti pieejams un tīrāko ūdeni būs iespējams dabūt tikai no mākoņiem, tad tos datus vāc tādēļ, lai izpētītu, cik daudz ir tas mitrums virs tās teritorijas ar tādu domu, ka viņa ir iespēja un tā pārdod tikai tādēļ, lai tur kāds izbūvēt mākoņu fermu un ievākt ūdeni. Ne mākoņu fermu, bet balonu fermu, lai ievākt ūdeni no tām mākoņu ūdeni. Man būtu jau kaut kādi dati, ko viņiem sniegt. Pirmais iemesls, kādēļ šāda ir vajadzīga, kas, kā jūs redzat, ir ķivera, kurā iekšā aug augi, kur palīdz tev noslēgties no apkārt esošās vides. Viņa ir papildināta, kā jūs redzēsiet video, ar dažādām papildus tehnoloģijām, kas palīdz tev, kā cilvēkam, kas valkā šo ķiveru, tomēr kaut kādā veidā saskarties ar ārpasauli. Un tādēļ ir jāvalkā ekrāns virs acīm, kas palīdz redzēt, un tad attiecīgi webkameras, kas kalpo kā acis. Un ir skaļruņi, austiņas un mikrofoni, lai varētu dzirdēt. Bet lielais pluss ir tāds, ka tomēr var kontrolēt, nu izvēlēties, vai jūs vēlaties redzēt vai dzirdēt vai nē. Un kāpēc par šī luga? Un kāpēc par lugas ir interesants tiem, kas nodarbojas, piemēram, ar mākslas vēsturi vai zinātnes vēsturi? Un atbilde, patiesībā sakot, ir ļoti vienkārši. Tā ir zinātnes socioloģijas kā viens no šiem pamatiem, ir mēģināt atrast tā saucamo vidējo skatītāju. Proti, kādā veidā ikdienas cilvēki skatījās uz noteiktiem fenomeniem tajā laikā. Jo normālā gadījumā, kad mēs lasām vēstures grāmatas, mēs sastopamies ar ārkārtīgi tādu triumfālu skatījumu uz pagātni. Par to, ka bija viduslaika kaut kā tumšie, pēc tam atnāca gaišie domātāji, piemēram, Dekarts, viss mainījās, un pīpeši zināt uzplauka, teoloģija nomira, un principā viss bija ārkārtīgi skaistēts. Savukārt virtuozi šajā ziņā mums atklāja dienu, cik aspekti, kāda bija zinātne.